Eiropas kodolpētniecības centrā jeb CERN veiktā eksperimentā, iesaistoties Latvijas Universitātes lāzeru centra zinātniekiem Mārcim Auziņam un Valtam Krūmiņam, panākti ievērojami zinātniski sasniegumi antivielas fizikas pētniecības jomā. Pirmo reizi ar lāzeru palīdzību izdevies sadzesēt pozitroniju. Fizikas likumi, kā mēs viņus šobrīd saprotam, paredz, ka mums visumā ir jābūt vienādi daudz vielai un antivielai. Tas nozīmē, ka ja mēs šobrīd esam veidoti, mēs ar jums no vielas un šeit sarunājamies, tad kaut kur vajadzētu būt mūsu līdziniekiem veidotiem no antivielas. Antivielu visumā mēs praktiski nekur neredzam, taču to var radīt fizikas laboratorijās, izmantojot milzīgu enerģijas apjomu, proti hadronu paātrinātājā. Mēs radam antivielu ļoti vienkāršu formu, kad mēs elektronu un viņa antidvīni pozitronu saliekam kopā un izveidojam šādu pozitroniju, kurā elektrons un pozitrons ir izveidojuši šo te pāri. No fizikas viedokļa tā ir fantastiski interesanta sistēma. Lielākā problēma radot antivielas formu ir tā, ka daļiņas iznīcina vienu otru dažu simtu nanosekundžu laikā. Tāpēc līdz šim eksperimentu veikšana antivielas fizikas jomā ir bijis izaicinājums. Tas, ko mēs šobrīd esam izdarījuši kopā ar kolēģiem no citām valstīm, ar lāzera palīdzību šo pozitroniju esam spēcīgi atdzesējuši, jeb stipri atdzesējuši, noveduši stāvokli, lai mēs varētu sākt ar viņu veidot tālākus eksperimentus. Tas ir radījis fizikas sabiedrībā ļoti lielu rezonansi. Šis eksperiments tika plānots daudz gadu garumā un tam tikus uzbūvēta speciāla iekārta. Pētījums palīdzēs meklēt atbildi uz jautājumu, kāpēc viela ir atrodama, bet antivielas nav, un mēģinās atrast atšķirības starp vielu un antivielu. Teorija neparedz, ka šāda atšķirība būtu, bet, kā es teicu, teorija nav patiesība pēdējā instancē. Un ja mēs varam šo te antivielas gandrīz atomu, šos te pozitronijas iegūt stāvokli, kurā mēs varam viņus ērti pētīt, tad mēs varam taisīt ļoti precīzs eksperiments, piemēram, skatīties, vai Zemes gravitācijas laukā atomi un antiatomi krīt vienādi, otrkārt skatīties, vai viņu enerģijas ir absolūti vienādas. Ja izdosies pierādīt, ka fizikas teorija ir jāprecizē, tas nākotnē pavērs iespēju jaunai fizikai un virknei jaunu pētījumu. Kādreiz bija jau vairāk kā 100 gadu atpakaļ skaidrs, ka Ņūtona likuma apraksta visu to, kas notiek mehāniskajā pasaulē. Un tad nāca cilvēks Alberts Einšteins, kurš teica, ne, Ņūtona likuma nav patiesība pēdējā instancē, viņi ir jāprecizē. Un radās relativitātes teorija. Man ļoti gribētos cerēt, ka šobrīd elementāra daļiņa fizikā mēs esam šādā situācijā, ka mēs vienā brīdī konstatēsim, ka mūsu teorijas ir ļoti labas, bet kaut kādās niansēs nav perfektas. Mārcis Auziņš stāsta, ka šis sasniegums bruģē ceļu tālākiem pētījumiem, kas ļaus zinātniekiem vēl nebijušos veidos pētīt visu un veidojušos pamata elementus. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.